2014. gada 19. jūnijā, pulksten 10:06 Latvijas Republikas Saeima apstiprināja jaunu, paplašinātu satversmes ievadu, ko svešvārdā sauc par preambulu. Tagad tajā ir atspoguļoti Latvijas valsts pamati. Satversmes preambula ir nepieciešama. To pierāda notikumi, kas ir sākušies jau pirms kāda laika. Piemēram, referendumu rosināšana par krievu valodu kā otru valsts valodu. Ar to tiek apšaubīti paši valsts pamati. Ir ļoti labi, ka preambulas projekts ir tapis pašlaik, lai atspoguļotu konkrētu vēsturisko situāciju un iezīmētu, ka Latvija ir Eiropas valsts vērtība izpratnē. Ārkārtīgi svarīgi pašiem apzināties, ka mums nav vienaldzīga mūsu valsts nākotne. Lai cik spēcīgi dažkārt kāds mums mēģinātu to iegalvot. Mums joprojām, gluži tāpat kā 1918. Gadā dibinot un 90. Gadu sākumā atjaunojot savu valsti, ir svarīgi un būtiski tie vēsturiskie fakti, tās vērtības un principi, uz kuriem valsts veidota, tāpat kā tās mērķi un uzdevumi. Jaunā satversmes preambula, jeb ievads, izskaidro un papildina līdzšinējos satversmes pamatpantus. Taču tā tos negroza. Tagad tā skaidri pasaka, ar kādu nolūku Latvijas valsts ir dibināta. Proti, pirmkārt, lai garantētu latviešu nācijas, latviešu valodas un kultūras pastāvēšanu un attīstību. Otrkārt, lai nodrošinātu Latvijas tautas un ikviena cilvēka brīvību. Un treškārt, lai veicinātu mūsu visu labklājību. Satversme tagad nosaka. Ka Latvija ir demokrātiska, tiesiska, sociāli atbildīga un latviski nacionāla valsts. Tā respektēja mazākumu tautību tiesības. Neatkarīgo Latvijas valsti, tās demokrātisko valsts iekārtu nedrīkst likvidēt. Ikviena pilsoņa pienākums ir šīs vērtības aizstāvēt. Latvija ir demokrātija, kas sevi aizsargā. Ar vārdu sakot, satversmes tekstā tagad tiek atklātas tās pamatvērtības, kas mūs vieno un uz kurām balstās Latvijas valsts. Latvijas Republikas satversme ir pasaulē sestais vecākais spēkā esošais pamatlikums, vecākā konstitūcija Austrumu un Centrālajā Eiropā. Mēs varam ar to lepoties, jo šāda stabilitāte apliecina, ka Latvijas valsts caur visiem smagajiem 20. Gadsimta notikumiem ir saglabājusi savus ideālus un vērtības. Apliecinājums tam satversmes jaunākā daļa preambula. 2013. Gadā valsts prezidenta konstitucionālo tiesību komisijas priekšsēdētājs Egils Levits sāka Latvijas Republikas satversmes ievaddaļas jeb preambulas projektu. Lai arī tagad satversme ir preambula, 8 nodaļas un 116 panti, tā uzskatāma par īsu konstitūciju. Ei, kāpēc jūs sakāt konstitūcija? Satversme, dārgie tautieši, satversme! Kā teikts satversmes komentāros, satversme ir kas vairāk nekā tikai valsts organizācijas statūts. Tā ir Latvju tautas vairākuma gribas izteikums par savas politikas eksistences veidu un formu. Latvijas Republikas satversme līdz ar valsts himnu, valsts karogu un valsts ģerboni ir viens no nacionālās valsts simboliem. Nu, tīri juridiski skatoties, satversmes ievaddaļai ir tieši tāda pat nozīme, kā vienam citam vārdam, kas ir formulēts Latvijas satversmē. Tātad tam ir juridiska nozīme, un tāpat kā visa satversme, tā ir daļa no galvenā Latvijas valsts dokumenta, kam ir piramīdā pakārtotis ik viens cits likums, ik viens cits normatīvais akts. Ja mēs runājam par tādu simbolisko nozīmi, mēs pat gribētu teikt, ka satversmes preambulai ir pat lielāka nodaļa kā pārējām saturam. Ja pārējais saturs ir nu, tāds normu aprakstošs, savukārt preambula definē mērķi un definē vērtības, definē valsts pamatus. Tad, protams, ka no tā arī nu, tas ir sākums Latvijas valstī, kas ir ietverts satversmes preambulā. Latvija ir jauna valsts,
tikai 2018. Gadā svinēs savu simtgadi. Bet Satversme par spīti visiem vēstures līkločiem ir bijis tik stabils tās pamats, ka varam tikai brīnīties, kāda sapņu komanda to savulaik 1921. Un 22. Gadā ir radījusi. Latvijas valsti 1918. Gadā 18. novembrī proklamēja Latvijas tautas padome un 1919. Gada 19. augustā tā pieņēma likumu par Satversmes sapulces vēlēšanām. Tas bija tiem laikiem neticami progresīvs likums, kas vēlēšanas paredzēja proporcionāls, bez procentu barjerām. Vēlēšana tiesības bija arī sievietēm, un tas tolaik pasaulē bija jaunums. Satversmes sapulce pirmo reizi kopā sanāca 1920. Gada 1. maijā. Šis datums ir svētki arī mūsdienu Latvijā. Jūs jautāsit, kāpēc bija vajadzīga Satversmes sapulce? Satversmes izstrādāšana bija jāuztic Latvijas pilsoņu demokrātiski vēlētai institūcijai. Satversmes sapulce kļuva par pirmo demokrātiski ievēlētu Latvijas likumdevēju. Tās visu pirmais uzdevums bija radīt valsts pamatlikumu Satversmi. Tolaik jaunajai valstī vēl nebija visu nepieciešamo likumu un līdz Saeimas sanākšanai Satversmes sapulce veica arī parlamenta funkcijas un izstrādāja citus nepieciešamos likumus, tajā skaitā ļoti būtisko agrāro reformu. Satversmes sapulcē bija 150 deputāti. Sociāldemokrātiem piederēja 57 vietas, Latvijas zemnieku savienībai 26, Latgales zemniekiem 21, Jaunsaimniekiem 5, liberālā latviešu pilsonība bija pārstāvēta ar 20 vietām, pārējām latviešu partijām bija 4, bet minoritātēm 17 vietas. Pirmajā Satversmes sapulces sēdē Tautas padomes priekšsēdētājs Jānis Čakste paziņoja. Paziņoju, ka Tautas padome noliek savas pilnvaras Satversmes sapulces priekšā. Lielais Satversmes izstrādāšanas darbs varēja sākties. Satversmes sapulce par savu prezidentu ievēlēja Jāni Čaksti. Par priekšsēdētāju pirmo biedru kļuva sociāldemokrāts mazinieks Andrejs Petrevics, otrais biedrs – Latgales pārstāvis, latviešu strēlnieks Staņislavs Kambala. Par sapņu komandas sekretāru kļuva sociāldemokrāts Roberts Ivanovs, bet par viņa biedriem – Mārtiņš Antons un Ērasts Bitte. 1920. Gada 5. maijā Satversmes sapulce izveidoja komisiju 25 vīru sastāvā Satversmes izstrādāšanai. Par tās priekšsēdētāju kļuva sociāldemokrāts Marģers Skujenieks. Izstrādājot Satversmi, Satversmes sapulce vadījās no 1918. Gada 18. novembra proklamēšanas akta principiem un iedvesmojās arī no Vācijas tā saucamās Veimāras konstitūcijas, tā laika visprogresīvākā konstitucionālā dokumenta, arī Francijas Trešās republikas konstitūcijas, Šveices un Igaunijas konstitūcijas idejām. Satversmes izstrādātāji vēlējās dot savai valstī labāko, piemērotāko un modernāko. Apzinoties savu atbildību un izprotot pamatlikuma simbolisko nozīmību, Satversmes teksts tika gatavots īpaši rūpīgi. Satversmes sapulces loceklis Jānis Rainis Satversmes izstrādāšanas darbu raksturoja šādi. Lieta, par ko mēs runājam, ir pārāk nopietna. Mēs jaunajai Latvijas dzīvei gribam noteikt gultni. Mēs stāvam, kā teic, pie jaunas Daugavas rakšanas. Komisija tika sadalīta divās apakškomisijās. Pirmajai uzņemoties izstrādāt Satversmes pirmo daļu par valsts iekārtas pamatprincipiem un otrajai Satversmes otro daļu par pilsoņu tiesībām un pienākumiem. Satversmes pirmo daļu sapulce sāk apspriest 1921. Gada 20. septembrī. 1922. Gada 15. februārī Satversmes pirmā daļa tika pieņemta, 5 balsīm atturoties, un tā stājās spēkā kā Latvijas Republikas Satversme 1922. Gada 7. novembrī. Tā ir tā Satversme, ko mēs saņēmām mantojumā, kad 1990. Gadā atjaunojām valstisko neatkarību.
Taču ar otro daļu, kas attiecās uz pilsoņu tiesībām, tik gludi viss negāja. Kāpēc otrā daļa tolaik tā arī netika pieņemta? 1922. Gada 5. Aprīlī, ķeroties pie Satversmes otrās daļas trešā izšķirošā lasījuma, balsojums dalījās 62 par, 6 pret un 62 atturējās. Pēc Satversmes sapulces kārtības ruļļa atturējušās balsis pieskaitīja pret balsīm. Tādēļ otrās daļas pieņemšanai nesanāca vairākums. Kaut gan neviens Saeimas deputāts principiāli neiebilda pret pilsoņu pamattiesību un pienākumu uzņemšanu Satversmē, tomēr bija strīdi par atsevišķu pantu formulējumiem. Tādēļ atsevišķi deputāti, balsojot pret Satversmes otro daļu, vēlējās tikai izteikt savu neapmierinātību ar tā vai cita panta redakciju, taču tādā veidā negribēti noraidīja visu projektu. Šajā balsojumā izpaudās jaunās Latvijas valsts parlamentārās pieredzes trūkums. Jo ilgāk tauta dzīvo ar vienu noteiktu satversmi, jo vairāk šī satversme pielāgosies tautas vajadzībām. Tiesībniekam Kārlim Dišleram izrādījās taisnība. Satversmes otrās daļas gars nezuda. Latvijas Republika kļuva par vienu no pilsoņu tiesību ziņā progresīvākajām valstīm. Latvija laikā no 1922. Līdz 33. Gadam straujos tempos būvēja tautvaldību un atjaunoja kāru sagrauto tautsaimniecību. Nevis sklājās glūdi, tomēr satversme saturēja kopā gan valsti, gan cilvēkus. Tomēr laiki pamazām mainījās. Eiropā pastiprinājās autoritārisma tendences. Autoritārisms platiem soļiem nāca arī uz Baltijas pusi. Tomēr pagaidām turpinājās demokrātijas attīstība. Satversme darbojās. 1933. Gada 10. novembrī Latviešu zemnieku savienība apspriešanai 4. Saeimā iesniedza satversmes izmaiņu projektu, kas paredzēja 19 satversmes pantu grozījumus, no kuriem 14 attiecās uz valsts prezidenta pilnvaru stiprināšanu. Tika piedāvāts ieviest tautas vēlētu valsts prezidentu ar paplašinātām pilnvarām, vienlaikus sašaurināt parlamenta pilnvaras, samazināt Saeimas deputātu skaitu no 100 uz 50 deputātiem. Ja grozījumi būtu tikuši pieņemti, tad Latvija no parlamentārās demokrātijas pārtaptu par prezidentālu demokrātiju. Iesniegto grozījumu apspriešanai vajadzēja beigties 1934. Gada 18. Maijā, 3. Lasījumā. Nepieciešama satversmes reforma. Līdz satversmes reformas veikšanai Saeimas funkcijas uzņemas ministru kabinets. Pēc antikonstitucionālā Ulmaņa apvērsuma 1934. Gada 15. Maijā liela daļa no satversmes praksē netika izmantota. Solītā satversmes reforma nenotika un arī jauna satversme netika pieņemta. ...1940. Gada 17. Jūnijā Padomju Savienība prettiesiski okupēja Latviju un īrīkoja šeit savu okupācijas varu. Tā organizēja nedemokrātiskas tautas Saeimas pseidovēlēšanas, kurā bija iekļauts tikai viens, tās augtais komunistu un bezparteisko bloka saraksts. Tā 1940. Gada 25. Augustā pieņēma Padomju Savienības Komunistiskās partijas Centrālās komitejas Politbirojā apstiprināto Latvijas PSR konstitūciju. Tā bija prettiesiska okupantu izdota konstitūcija. Вот вам сталинская конституция. Самая конституционная конституция в мире. Padomju okupācijas laikmetā satversme palika gulēt dziļi atvilknē. Taču 1922. Gada satversme nebija atcelta. Tas joprojām bija vienīgais likumīgais Latvijas kā neatkarīgas un demokrātiskas valsts pamatlikums. Padomju iekārtai neatkarīgās Latvijas pamatlikums nebija piemērots. Kā gan demokrātisku satversmi iespējams izmantot nedemokrātiskā sabiedrībā? Un kam gan tāda vajadzība valstī, kura vairs eksistē tikai tās pilsoņu sapņos? Tomēr pamazām laiki mainījās. Neviena okupācija nevar ilgt mūžīgi.
Nāca 1987. Gads, sākās trešā atmoda, un dziļi atvilknē nogrūstā Satversme atkal tika celta saules gaismā. Apzinoties, ka 1922. Gada Satversme vēl joprojām ir spēkā, un balstoties uz Latvijas valsts nepārtrauktības principu, ar 1990. Gada 4. Maija deklarāciju par Latvijas Republikas neatkarības atjaunošanu tika atjaunota Satversmes pamatnoteikuma darbība. Tajā skaitā tās pirmais pants, kas nosaka, ka Latvija ir neatkarīga un demokrātiska republika. Un arī otrais pants, kas nosaka, ka suverēnā vara Latvijā pieder Latvijas tautai. 1993. Gada 6. Jūlijā jaunievēlētā 5. Saima savā pirmajā sēdē pieņēma paziņojumu par Satversmes spēkā stāšanos pilnā apmērā. Tomēr tikai 1998. Gada 15. Oktobrī Satversme ieguva tās sākotnē iecerēto veidolu. Šajā dienā Saima pieņēma 8. Nodaļu – cilvēka pamattiesības. 2013. Gadā Egils Levits izstrādā Satversmes ievaddaļas jeb preambulas projektu. Satversmē tagad ir uzsvērts, ka Latvijas valsts nav nekāds nejaušs vēstures blakus produkts, bet gan ir mētiecīgi radīta valsts. Tās uzdevums ir arī nākotnē nodrošināt latviešu nācijas pašnoteikšanos. Latviešu nācijai arī globalizācijas laikmetā ir jāsaglabā un jātīsta sava unikālā identitāte, kurai ir divas saknes – latviešu tautas dzīvesziņa un universālās un kristīgās vērtības. Latvija pieder Eiropas kultūrtelpai ir tās sastāvdaļa. Tas teksts tomēr ir tas labākais, ko šobrīd varēja izdarīt. Lai gan no otras puses, ja teiksim, mēs pie šī teksta ķertos tagad, kad pasaulē notikuši šīs te diezgan pamatīgās ģeopolitiskās pārvērtības, es nevaru, protams, izslēgt, ka šajos apstākļos mēs būtu rīkojušies varbūt tomēr vēl drusku kardinālāk, ja, bet tanī brīdī, kad viss tas notika, es uzskatu, ka tās lietas, kas tur ieliktas, ka tas ir optimāli. Latvijas tauta neatzina okupācijas režīmus, pretojās tiem un atguva brīvību. 1990. Gada 4. Maijā, atjaunojot valstisko neatkarību, uz valsts nepārtrauktības pamata. Tā godina savus brīvības cīnītājus, piemin svešo varu upurus, nosoda komunistisko un nacistisko totalitāro režīmu un to noziegumus. Tieši latviešu nācijai bija vajadzīga sava Latvijas valsts. Tāpēc tā to izveidoja un izcīnīja smagās cīņās. Kā to jau ir konstatējusi arī Satversmes tiesa, Latvija ir vienīgā vieta pasaulē, kur latviešu nācija var pilnvērtīgi attīstīties, kopt savu valodu un kultūru. Latvija ir latviešu nācijas mājvieta. 2014. Gada 19. Jūnijā Satversmes preambulu galīgajā lasījumā pieņēma 11. Saima. Gandrīz visas konstitūcijas, kas ir pieņemtas pēc otrā pasaules kara, satur šādas vairāk vai mazāk izvērstas preambulas. Tas palīdz cilvēkiem izprast savas valsts būtību, pamatvērtības un darbības principus. Šāda izpratne veicina pilsoņu konstruktīvu un atbildīgu līdzdalību savas valsts veidošanā, līdz ar to stiprina demokrātiskas valsts iekārtu. Ievadā tiek atgādināts, ka Latvijas valsts ir latviešu nācijas, valsts gribas un pašnoteikšanās tiesību īstenojums. Tajā tiek apstiprināta valsts galvenie mērķi un tiek norādīts, ka Latvijas valsts mērķis ir garantēt latviešu nācijas, tās valodas un kultūras ilglaicīgu pastāvēšanu cauri gadsimtiem. Tā ir valsts nācijas būtība. Latvijas valsts mērķis ir nodrošināt ikviena cilvēka un visas tautas brīvību un veicināt labklājību. Satversme tagad ir vienots veselums. Čakstes un skujinieka komanda, iesaistot tajā jaunāku paaudžu prātus, beidzot ir sasniegusi mērķi un nodod Satversmi nākamajām paaudzēm.
Es domāju, ka satversmes ievadu vajadzētu zināt ik vienam vidusskolniekam un vajadzētu ne tikai zināt, bet arī izprast, jo satversmes ievadā ir beidzot skaidri noformulēts mūsu valstiskais pamats, kas dod iespēju ne tikai mums pašiem izprast savas valsts vērtības, bet atstāt to šo izpratni arī nākamajām paudzēm. Latvijas tauta izcīnīja savu valsti brīvības cīņās. Brīvi vēlētā satversmes sapulcē tā nostiprināja valsts iekārtu un nolēma sev satversmi. Mēs Latvijas valsti esam saņēmuši mantojumā no mūsu tēviem, kas to izcīnīja. Savukārt mums ir pienākums to pastāvīgi uzlabot un attīstīt tālāk un pēc iespējas labāk kārtībā nodot to nākamajām paaudzēm, kas mums sekos. Taču ne jau tikai politiķiem ir nepieciešama satversmes preambula. Svarīgākais te ir sabiedrības vērtējums. Ļoti būtiski ir tas, ka preambula uzrāda latviešu un Latvijas nākotnes dimensiju. Tas prasa, lai mēs pret mūsu līdzcilvēkiem, pret sabiedrību un valsti izturētos nopietni un atbildīgi. Uzsvērts ir sociālās atbildības princips. Mums vispirms pašiem ir jārūpēs par sevi, saviem tuviniekiem, jādod savus pienesumus sabiedrības kopējiem labumam. Taču, ja mēs to nevaram, mums ir tiesības prasīt palīdzību no sabiedrības. Solidaritāte ir jebkuras modernas sabiedrības pamatvērtība. Tagad tā uzsvērta arī preambulā. Uzticība Latvijai. Latviešu valoda kā vienīgā valsts valoda. Brīvība, vienlīdzība, solidaritāte, taisnīgums, godīgums, darba tikums un ģimene ir saliedētas sabiedrības pamats. Mums savu dzīvi ir jāsaliek, kaut kā mums savu sabiedrību ir jāsaliek, mums valsts ir jāsaliek kopā no gabaliņiem. Ja? Un kur ir mums šis oriģināls, pēc kā mēs to darīsim? Un es domāju, ka tāpēc šis dievišķais stāsts vai dievišķā vēsts, kas ir tās kristīgās vērtības, tāpēc viņas ir tik nozīmīgas arī šodien, ir svarīgi to atcerēties un atgādināt. Un tāpēc preambulā, manuprāt, bija ļoti nepieciešami pieminēt un nosaukt vārdā, kas ir šīs mūsu saliekošais, mūsu apkopojošais stāsts. Nemazāk svarīgs ir viedoklis, ko pauž cilvēki, kam satversmes normas nākas tulkot un piemērot ikdienā. Satversmes preambula varētu būt viens no efektīvākajiem mehānismiem, kā saprotami un pieejami izklāstīt Latvijas vērtības. Runāt par pamatvērtībām nekad nav par daudz, taču preambula, protams, nav nekāda brīnuma noiņa. Preambulas ir arī citu valstu pamatlikumiem, taču neeksistē kāds vienots standarts, jo valstu vēsturiskā pieredze ir atšķirīga un valstīm ir atšķirīgas konstitūcijas. Un mums, protams, katram ir savas attiecības ar valsti, gluži personiskas un savas izjūtas par to, kas ir vissvarīgākais, kas saista mūsu ar Latviju. Un tomēr satversmes ievads atspoguļo šo sabiedrības un valsts ģenēzi, pamatvērtības, darbības pamatprincipus un mērķi. Labi formulēta konstitūcijas preambula ir saturiska. Valsts dzīvē pilda nozīmīgas funkcijas, tā atgādina par Latvijas valsts izveidošanas mērķi un apstākļiem, to, ka mēs neesam atzinuši okupāciju. Debates sabiedrībā veicinājušas gan ievada noformēšanu, gan arī nozīmīgos vēstures faktus, gan arī Latvijas valsts raksturu, virsasdomas un darbības principus. 1918. gada 18. novembrī proklamētā Latvijas valsts ir izveidota apvienojot latviešu vēsturiskās zemes. Un balstoties uz latviešu nācijas negrozāmo valsts gribu un tai neatņemamām pašnoteikšanās tiesībām, lai garantētu latviešu nācijas, tās valodas un kultūras pastāvēšanu un attīstību cauri gadsimtiem, nodrošinātu Latvijas tautas un ikviena brīvību un sekmētu labklājību. Satversmes preambulu pieņemšanai ir ārkārtīgi liela nozīme. Es te gribētu atzīmēt trīs būtiskus aspektus. Pirmām kārtām pati šī satversmes ievada pieņemšana skaidri parāda mūsu nacionālā prieduma pakāpi un spēju pieņemt svarīgus lēmumus apvienoties latviskām partijām. Otrakārt es gribētu atzīmēt, ka lai gan ir skaidrs lietas, kas ir ierakstītas satversmē, tur tiek runāts par valsts pārmantojamību, par to, kas ir Latvijas valsts pamats. Es tomēr redzu tur arī kodētu tādu vēstījumu
kur ir runa par to, ka Latvija bija, ir un būs nacionāla valsts. Trešā būtiskā, manuprāt, lieta ir tas, ka savā ziņā noslēdzies satversmes veidošanas process. Bez tā, ka mums satversmē ir noteikts, cik mums deputāti ir, kā viņus ievēl, bez visām valsts prezidentu un ministra kabineta funkcijām, bez prioritārām pamattiesībām, mums beidzot ir skaidrs nacionālas valsts idejas vienvieta, un lai arī daudziem tas šķita pašsaprotams, šobrīd tas ir arī lasāms. Satversme ir Latvijas valsts tiesiskais pamats, taču Latvijas valsts nekad nebūs gatava, un satversme nekad nebūs pabeigta. Lai saglabātu, uzturētu un attīstītu savu valsti, pie tās ir pastāvīgi jāstrādā. Tas ir mūsu pilsoņa pienākums, mūsu pilsoņa atbildība. Raiņa vārdiem runājot, ikvienam ir roka jāpieliek, lai lielais darbs uz priekšu tiek. Latvija, apzinoties savu līdzvērtību starptautiskajā kopienā, aizstāv valsts intereses un veicina vienotas Eiropas un pasaules ilgtspējīgu un demokrātisku attīstību. Dievs svētī Latviju!